Uzņēmums Ventspils nafta attīstās pozitīvā virzienā. Tam ir labi finanšu rādītāji un tas atklāti informē par savu darbību investors un sadarbības partnerus. Tā atzina eksperti pēc Ventspils naftas grupas uzņēmuma biznesa snieguma prezentācijas. Ventspils nafta jau trešo reizi pēc kārtas organizē tādu ka prezentāciju par savu darbību. Tas viennozīmīgi ir solis pie tuvāku investoriem. Es domāju, ja uzņēmums turpinās to darīt un diezgan regulāri un atklāti runāt ar investoriem, ko tad, ko uzņēmums dara, kādi soli šodien, nākotni un tā tālāk, es domāju, ka nākotni mēs redzēsim palielinātu investoru uzmanību. Ventspils naftas uzņēmumu grupa ir ceturtais vērtīgākais uzņēmums Latvijā un tā apgrozījums pagājušajā gadā sasniedz 136 miljonus latu. Uzņēmuma neto ieņēmumu 2013. Gada pirmajos 9 mēnešos sasniedz 10,4 miljonus latu. Attiecībā uz Ventspils naftas finanšu rezultātiem man prieks, ka tie ir saglabā zināmu stabilitāti. Nestoties uz dažādām viņu biznesa tirgus regresijas pazīmēm dažādos laika sprīžos un arī cilvēki, kas ir vadībā, tad ir skaidri redzams, ka viņi spēja pildīt sev uzdotos uzdevumus. Viens no Ventspils naftas meitas uzņēmumiem Ventspils naftas termināls sācis sadarbību ar Rīgas Tehnisko universitāti, lai nodrošinātu jaunu un talentīgu speciālistu apmācīšanu un piesaistīšanu uzņēmumam. Veiksmīgs uzņēmums, ko vada aktīvi menedžeri un tie arī saskata iespējas sadarboties ar vietējiem Latvijas universitātiem, ir īpaši ar Rīgas Tehnisko universitāti, kas mūs priecē un viešu optimismu, ka mēs varam Latvijā arī gatavot ļoti labus augstas kvalitātes kadrus tieši šādiem veiksmīgiem starptautiskiem uzņēmumiem. Ventspils naftas ieņēmums 99% apmērā veido ieņēmumu no ārvalstu klientiem. Uzņēmumam ir vairāk nekā 23 tūkstoši akcionāri un tajā strādā vairāk nekā 1300 darbinieku.